Kā jūs vērtējat Bordāna izteikums par to, ka viņš veiks, nu, tā kā uzdos veikt auditu tieslietu un sistēmā un izmeklēšanas sistēmās? Vai tas, tas viennozīmīgi nerāda uz iejaukšanos tieslietu un izmeklēšanu darbā? Kā tur veikt auditu? Kā viņš tur stādās priekšā? Jā, jā. Jūs atceraties, ka Meroņa Bordāna Meroņa Strīķis, Meroņa Juraša, šo te Meroņa finansēto politiķu, korumpēto politiķu priekšvēlēšanu kampaņā bija ierakstīts, ka jāapvieno ir Knāps, Sāps un drošības policija vienā. Ja. Lūk, tad viņu galvenais mērķis, startējot vēlēšanās, ir iegūt varu un koncentrēt savās rokās visus spēc dienestus, un represīvos galvenos instrumentus. Tāds bija viņa galvenais uzdevums. Šis uzdevums viņi realizēt nevar, tāpēc, ka viņiem ir pa maz balsis, 16 tikai. Un šobrīd viņi, protams, iet to citu virzienu, viņi iet to tiesu varas, a tiesu varā Latvijā ietaps tiesas un arī prokuratūra. Tiesu varas iebiedēšana. Par cik viens no tiesu varas atzariem prokuratūra nepakļāvās viņu politiskajam spiedienam un arī Saima nepakļāvās politiskajam spiedienam un Jurašu izdeva kriminālu vajāšanai. Attiecībā uz prokuratūru, es to noliku malā, ja viņi būtu nākuši ar domu, ka prokuratūra Latvijā pēc būtības ir tai pašā statusā kā Padomju Savienība, un ka šis status ir jāmaina, ņemot vērā, ka šī nav Latvijas PSR, un šī nav PSRS, bet šī ir demokrātiska valsts, un ka šajā sistēmā jāievieš izmaiņas, tas pēc manām domām būtu loģiski. Kāpēc? Nu, pirmkārt, pēc manām domām, prokuratūra nav tiesu varas sastāvdaļa. Tā ir izpildu vara, kura veic izmeklēšanas funkcija, kas ir izpildu varas funkcija, tikai citā stadijā, bet ir stadijas, kad viņi izmeklē kriminālu iespējamos pārkāpumus no paša laika gala, un nevar būt, kad tiesu vara nodarbojas izmeklēšana nevis tiesas zālē, bet gan pirmstiesā. Tā nevar būt. Bet tā Latvijas PSR šobrīd ir šī te sistēma. Otrkārt, prokuroru darbu neuzrauga neviens. Absolūti neviens. Prokurori ir savā darbībā neuzraudzīti. Kādreiz, kad izstrādāja un pēc tam pieņēma izstrādes stadijā krimināla procesa likumu, tur iestrādāja izmeklēšanas tiesneša institūtu. Viņš arī formāli šobrīd darbojas. Tā izmeklēšanas tiesneša institūts bija tāds, ka izmeklēšanas tiesnes, tad reāli tiesu vara, pie viņiem var sūdzēties par pārkāpumiem izmeklēšanas procesā, pirmstiesas izmeklēšanas procesā. Tā ir skaitā prokuratūrā. Bet to likumu prokuratūra izdevās tā izmainīt, ka pa prokuroru pārkāpumiem izmeklēšanas procesā, pirmstiesas izmeklēšanas procesā, var sūdzēties tikai augstāk stāvošam prokuroram. Tas ir viņa priekšniekam, kura pienākums ir viņu uzraudzīt. Ja? Nu, kāda jēga tādai sūdzēties? Un ja manas domas, tad, protams, šis izmeklēšanas tiesneša institūts, kas tagad ir šobrīd absolūti formāls, to es zinu, nu, teiksim, no savas pieredzes 90% gadījumu. 10% gan tiesneši ir bijuši, nu, teiksim, kaut kādā ziņā neatkarīgāk. Tā viņi formāli liek zīmogu tam, ko ierosina prokuratūra. Vēl policistiem tā neliek zīmogu virsū, kad jā, bet to, ko prasa prokuratūra, viņi 100% faktiski apmierina viņu vajadzību. Nu, lūk, jābūt tā, ka prokurora darbībām pirmstiesas procesā jābūt iespēja ir pārsūdzēt izmeklēšanas tiesnesi.
Un tad tas prokurora darbība būs kontrolēta ne no viņu sistēmas. Lūk, un tas uzreiz mainīs to situāciju. Protams, tas ir ārkārtīgi nekomfortabli prokuroram, jo šobrīd prokurors kā? Prokuroru pieņem darbā ģenerāla prokurors. Viņam ir tā prokurors, nodeļas virsprokurors un departamenta virsprokurors. Viss, ar to tas stāsts beidzas. A tie prokurori, kas virs viņiem, viņu pienākums viņu kontrolēt. Ārpusē jūs nevarat nekur iesniegt sūdzību. Ja? Iedomājieties, ka jebkurš domas lēmums būtu galīgs. Un jūs nevarētu pārsūdzēt domas lēmumu, kas pieņems administratīvu lēmumu. Kad pārsūdzēt tiesā, tā ir tiesiska valsts? Nu nav. Tad jebkura domas lēmuma, kas nav politisks lēmums, var pārsūdzēt tiesā. Ja? Arī ministrijas un tā tālāk. A prokuroru jūs nevarat pārsūdzēt. Starp citu, lēmumu par apsūdzības uzrādīšanu arī jūs nevarat pārsūdzēt. Jums nav kam sūdzēties par to. Lēmumu par lietas nosūtīšanu tiesai arī nav nekāda vērtējuma. Man starp citu viens, nu, gan ļoti tāds ievērojams austrietis, miljardieris stāstīja, ka pret viņu divreiz tika ierosināts krimināla lietas Vācijā un divas reizes tika nosūtītas uz tiesu. Bet Vācijā esot, tā viņš man stāstīja, es neesmu studējis to lietu, bet Vācijā esot tāda kārtība, kad ir speciāls tiesnesis, kas vērtē iesūtīto kriminālu lietu, vai pirms šķietami tur ir pamats vai nav. Un abas reizes šis te filtrs pirms tiesas šo te lietu izskatīja un atmet atpakaļ. Ja. Un, protams, ja Latvijā būtu līdzīga kārtība, ka to dara īpaši statusā esoši tiesneši, tad to lietu, kas nonāk tiesā pusgatavas, būtu daudz mazāk, tiesas noritētu daudz ātrāk, būtu noslogotas daudz mazāk. Nu tā. Tā kā šai sistēmā, ko pilnveidot, pēc manām domām, neapšaubām ir, bet Bordāna mērķis nav pilnveidot sistēmu, Bordāna mērķis ir iebiedēt un atriepties visiem tiem, un strīķēji atriepties, kuri nav darījuši tā kā Strīķi un Bordāns un Juraši gribējuši. Tā kā tur ir mērķi pilnīgi citi, tiem nekādu labvistīgu nav. Redzat, padomju laikā prokuratūras darbību uzdraudzīja Latvijas komunistiskās partijas centrāla komitejas administratīvo orgānu daļa. PSKP ir arī tāda pati nodaļa bija un partijas kontrolas komiteja. Un viņi vērtēja šo darbību, tā teikt, nu, it kā caur partijas prizmu, bet vērtēja arī to likumību. Šobrīd, protams, PSKP nav, paldies Dievam, un nav neviena, kas viņus var vērtēt. Protams, likums par prokuratūru nosaka, ka jūs varat sūdzēties par ģenerāla prokurora likuma pārkāpumiem, augstākās tiesas priekšsēdētājiem. Bet viņam, prokuroram, jāpārkāp likums. Tas, kad prokurors, viņa padotais, pārkāp likumu, tas nenozīmē, ka ģenerāla prokurors pārkāp. Līdz ar to pēc būtības jums par ģenerāla prokuroru nu, nav pa ko sūdzēties. Lūk, šī sistēma neapšaubāmi reformējuma. Neapšaubāmi reformējuma. Bet Bordānam nav tāda ne mērķa nekā. Viņam ir atriepties un padarīt par lelli šo te ģenerāla prokuroru. Bet pie šī ģenerāla prokuratūras statusa, kāds ir tagad, un ģenerāla prokurora, protams, ja tas ir tavs ģenerāla prokurors, tad, protams, tas ir ārkārtīgi labs instruments. Ļoti labs instruments. Izcils instruments vispār. Nekāda cita vara nav vajadzīga. Ar to pietiek. Ja, protams, viņš ir, nu, lelle. Nu, kamēras negrib būt lelle. Es ar viņu neesmu apmierināts, vai ne, bet, nu, jo viņš neiedziļinās savu padoto darbā, nekontrolē šo padoto darbu, iesniegums pēc būtības neizskata. Tu sūdzies par prokuroru, viņš iedot tam prokuroram gatavot atbildi, nu, vai viņa priekšniekam. Nu, kāda jēga no tā? Nu. Es sūdzos par jums, ja? Un jūs izskatat manu sūdzību par jums. Ja? Nu, pagaidi, nu, kas tas tāds? Nu, tā tas ir, jā, tā tas ir.